Sveicināt, Lembergungs! Labdien! Laiks iedzīvotāju jautājumiem. Jānis Halo Ventspils klausās raksta. Esmu rīdzinieks, Ventspilī ciemojos pie radiem, un esmu ļoti izbrīnīts, ka Ventspilī dažādu veidu pabalsti tiek izmaksāti arī tiem pensionāriem, kuru tuvinieki un bērni savās darbavietās ir labi atalgoti. Zinu, ka citās pilsētās pabalstu saņemšanas sistēma ir pārdomātāka. Vēlētos, lai pašvaldības sniedz skaidrojumu, kā tā var būt. Jā, nu tas tajā jautājumā ietvertais apgalvojums neatbilst patiesībai. Mums ir ļoti pārdomāta pabalstu un pakalpojumu sistēma. Mums ir kopā tādi 51, ja? Un tad tiek vērtēti ienākumi un ģimenes vai attiecīgā individa materiālais stāvoklis. Pat cik ir, es teicu, pa 50 dažāda veida atbalsts sniegti, tad, protams, pa katru izrunāt intervijā tas būtu nereāli. Tāpēc vajag ieiet pilsētas mājaslapā un tur var iepazīties ar to, kādi ir šie noteikumi, jo to visu regulē domas saistošie noteikumi. Tā kā rīdzinieks ir kaut ko saklausījis, bet nav izlasījis. Kāds iedzīvotājs ar lietotāju vārdu viesnīcinieks Ventspils portālā jautā, vai jūs uzskatāt, ka ir pareizi celt peldbaseinu kopā ar viesnīcu par Eiropas un pašvaldības naudu, vai ir jau veikti aprēķini, cik privātajām viesnīcām pēc šī projekta realizācijas būs jāizveras? Nu, apgalvojumā ir ietvert nepatiesība. Tātad tiek būvēts, nu tiek šobrīd strādāts pie projekta, būvēts vēl netiek. Tātad 50 metru peldbaseins, kuru var sadalīt divās daļās, 8 celiņi, tad kļūst par 16 celiņiem. Šobrīd mums tikai 4, un tur ir ārkārtīgi pārblīvēts. Tālāk tiek būvēta neliela viesnīca, tā ir neliela viesnīca, un rehabilitācijas centrs, uz kuru mēs ceram, ka brauks rehabilitācijā no turienes un tālienes. Un tas ir tikai tāds atbalsta punkts. Līdz ar to, ja būs lielāks pieplūdums, tas uzreiz dos papildus klients arī pārējām viesnīcām. Tā kā tas nekādā veidā neatņems, bet gan piesaistīs papildus apmeklētājus pārējām viesnīcām, jo tas, ka būs tāds peldbaseins, tas arī dos iespēju veidot, piemēram, treniņu nometnes, sacensības daudz vairāk. Ja? Es jau teicu rehabilitāciju. Un tā kā tas būs ar plus zīmi priekš visiem, kas apkalpo iebraucējus un nekādā gadījumā ne mīnus zīme. Jāna Ventspils portālā jautā. Kopš mācību gada sākuma skolēniem nav iespējams apmeklēt Jaunradas namā planetāriju. Sakiet lūdzu, kad skolēniem būs pieejams planetārijas? Jā, nu tur planetārijas tika nodots eksploatācijā, cik tad tas ir jau 10 vairāk gadu, un iekārta sabojājās un tā tika aizsūtīta uz rūpnīcu. Tagad tā ir atremontēta un janvārī sāks strādāt. Tā kā janvārī planetārijas atsāks savu darbu. Kāds iedzīvotājs Ventspils portālā jautā. Labdien! Vēlos apjautāties par jaunā gada salūtu. Vai no gaisa krītošās salūta atliekas neaizdedzinās mūzikas skolas jumta plēvis? Uz 31. Decembri plēvis, kā apgalvot, celtnieki nebūs. Un noslēgumā Laura Ventspils portālā raksta. Te pat uz sliekšņa ir Ziemassvētki un gadu mīja. Zinu, ka Ventspilī ir pietiekami daudz nelabēļu, tāpēc vēlos visiem ventspilniekiem novēlēt izturību, asu prātu, loģisku spriestspēju, bet jums, Lembergungs, novēla neapsīkstošu enerģiju un produktīvus cilvēkus līdzās, lai mums visiem izdodas. Paldies, un ir tāda dziesmija, man skauģi kapuroka, bet tur ir viena liela doma, lai vienmēr visus būtu par ko apskaust. Un ja ventspilniekus un Ventspili apskauš, tas ir tikai ar plus zīmi, ne ar mīnus zīmi. Lai izdodas, jā. Paldies jums. Paldies, vislabāk.